That's it. Labi, no stāriem katrs uzvilkšu par 3 metienu. Trešais. Nu, grīdu nevainojiet, tie ir ideāli grīdi. Aiziet. Čaļi, davai, saņemās. Vēl vien, Albert, vēl vien, Indris, vēl vienreiz. Labi, un uz pārvietošanos. Ejam, klausies, viņš. Es tam jūs izgāju, vai jūs zināties? Nu, ātumā, kā viņš jau šoks ir. Nu, davai, davai. Labi, dāds, dāds. Nu, gatavs? Tā, pat var vairāk bumbas, 5 kā no katras. Iedod, indicī. Aiziet, lapsiņš. Aiziet, dacē. Un izgājiet viens, viens. Un vēl viens izgājiet viens, viens. Labi.